Re, viss ēters ir te! Labrīt! Šodien Latviju no rietumiem turpinās šķērsot nokrišņu zona, kas daudz viet atnesīs lietu, tāpat gaidāmas arī pērkona lietusgāzes, bet valsts austrumos nokrišņi būs ilgstoši. Līdz ar to autovadītājiem jābūt uzmanīgiem, jo peļķes būs lielas un nevajadzētu apšakstīt kājām gājējus. Bet diena būs silta, jo gaiss iesils līdz plus 15, plus 20 grādiem. Kurzemes vidienē un valsts centrālajā daļā būs siltāks, bet Līča, jūras, piekrastē, kā arī vietām Vidzemē un Latgalē gaiss temperatūra būs vien plus 12, plus 14 grādu robežās. Putīs lēns līdz mērens dienvidu rietumu vēžu. Un arī Rīgā šodien mākoņu būs vairāk debesis, te jo aizklās pavisam bieza mākoņu sega un sauli redzēsim pavisam maz. Tomēr diena būs silta, jo gaiss iesils līdz pat plus 20 grādiem un arī galvaspilsētā. Ir gaidāms lietus un tāpat ir neliela iespējamība, ka būs arī pērkona negaiss. Arī tālākās dienas pie mums būs lietainas, sagaidīsim gan ilgstošu, gan arī spēcīgu lietu. Līdz ar to arī tā kā mākoņu būs vairāk, naktis būs siltas un aizritēs bez salnām. Gaisa temperatūra naktī uz sestdienu būs plus 7, plus 12 grādi, bet dienā plus 10, plus 17 grādi. Un lietumu var pievienoties arī pērkona negaiss un arī krusa. Savukārt svētdienu naktī plus 6, plus 11 grādi, bet dienā plus 10, plus 15 grādi. Un šī brīža prognozes liecina, ka jaunajā laiks būs nedaudz sausāks un būs arī siltāks.